Jā, bet nevien rīta, bet arī vakara ziņās šajās dienās, protams, vieta arī basketbolam izlases sniegums. Pasaules kausa debijā kopā skatoties spēles, spēja vienot un par draugiem padarīt arī nepazīstams. Jā, un papildus tam izcilie panākumi iedvesmo arī jaunos spēlētājus. Un vienā no jauno basketbolas treniņiem šodien ielūkojās Krišs Kairis. Nu, ko, Džeki? Apsveicu visu ar jauno sezonu, ar jauno mācību gadu. Daugavas sporta nama zālē izaugusi virkne izcilu Latvijas basketbolistu. Tai skaitā arī no esošā izlases sastāva. Tieši pie trenera Mārtiņa Fomina savulaik prasmes slīpējuši Artūrs Žagars, Kristers Zoriks un Artūrs Strautiņš. Treniņi dažādās vecuma grupās šobrīd norit cits pēc cita. Tādēļ jātrenējas cītīgi. Jaunie basketbolisti visi kā viens, protams, seko līdzi arī Latvijas izlases spēlēm pasaules kausā. Un stāsta, pēc tām arī pašiem gribas trenēties vēl kārtīgāk. Kas jums kaut kāds viens mīļākais spēlētājs? Katram varbūt tur nezinu nosaukt. Žagars. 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 Šmīts. Žagars. Gražuls. Kur jums no spēlēm pagaidām vislabāk patikusi ir? Pret Spāniju. Pret Spāniju, jā? Francija. Francija, Spānija. Nu, kāpēc jums tās spēles patikās? Latvija pret Franciju. Jo tās komandas izskatījās tādas vienlīdzīgas. Jā. Sākumā kaimiņķās ir mīnus 11, bet pēc tam atspēlējāmies, sapratām, kad vajag vairāk saspēlēties un tad zīmēt tam daudz. Jaunie censoņi pasaules kausā sagaida tikai vienu. Lai Latvijas izlases izcīna uzvaru. Lai atin mājās pirmo vietu. Zelts. Arī pašiem personīgie mērķi ir visaugstākie. Vaicāt, kur jaunie basketbolisti savas karjeras laikā gribētu nonākt, viņi stāsta Latvijas izlasē. Šeit ir arī ļoti daudzie bērni gājuši cauri. Un ne visi ir, pieņemsim, profesionāli sportisti. Ir mūziķi, ir aktieri, biznesmeņi. Galvenais jau ir ne tikai, lai tu būtu kā saka, profesionāls, bet lai tu būtu labs cilvēks, lai tu būtu vispusīgi attīstīts. Tas basketbols jau vieno. Basketbols ir komandas sporta veids. Treneris sagaida arī jaunu basketbolistu pieplūdumu visās sporta skolās. Sakot, basketbols nešaubīgi šobrīd ir uz viļņa. Mūsu zeme! Latvijā! Krišs Kairis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.